Šī ir Arendoles muiža. Un šeit notiek mākslas izstāde. Es gan neredzu afišu. Tā afišai būtu jābūt. Vai drīkst jums palūgt dažus vārdus par šo izstādi? Tīri vasarai aktuāla tēma – ziedi, kukes. Ļoti aktuāli vasarai, ļoti izveido noskaņu, uzlabo garastāvokli un jūtos gatavāks pārējiem vasaras mēnešiem. Jā, un daži vārdi māksliniecei? Māksliniece šobrīd ir aizņemta ar fanu jautājumiem. Labi, paldies. Šie ziedi nav mani. Es domāju par to pašu. Skaistu un sirsnīgu mūsu tādu kopīgā projekta iesākumu. Un tik ļoti liels prieks un gandarījums, ka mana radiniece, nevis asins, bet pat teikt, ka dvēseļu. un mums kopā ir tik skaista aizraušanās. Parādīt citiem to, kā mēs redzam šo pasauli. Ar savām emocijām, ar rokām parādīt to, ko mēs redzam un jūtam. Mēs esam pilnīgi savādākas. Mūsu darbi ir savādāki, bet šajā emociju kokteilī tas viss, man liekas, tik harmoniski un skaisti sabijās, ka lūdzu baudiet un ļoti liels prieks jūs visus šeit redzēt. Jā, dažus vārdus ļoti patīkami šeit redzēt tuvākos draugus un rādus tik skaistā vietā, neparastā vietā, vēsturiskā muižā. Un
šeit var sajust gan pagātnes elpu, gan šodienu, un viss ir tā kopā savijies, kad, jā, galā ir daudz emociju, daudz neparastā, un gribas ar šīm te sajūtām dalīties. Tāpēc aicinātu jūs paskatīties darbus, izbaudīt šo te interjeru un pievienoties mums mūsu svētkos. Un ļoti lielu paldies gribu pateikt šīs mūžas īpašniecei Fajinas kundzei, kas mums atļāva šeit izstādīt darbus, kaut gan uzsākot šo projektu mēs visas trīs, mēs nezinājām, kā tas izvērtīsies un kādas sajūtas gan viesiem, gan mums tas piedāvās, bet šodien man ir ļoti prieks par iznākumu un liels paldies! Paldies! Jā, es gribēju pateikt dažus vārdus. Man Inese lūdza pateikt dažus vārdus, no sākuma es nezināju vispār, ko teikt, bet iedvesmojoties no jūsu teiktā, es neesmu liela māksliniece, bet arī šitā ēka un viss šitās iekārtojums, tas, es uzskatu, mūsu mākslas darbs, viņš ir savādāks. Es pa māksliniekiem uzskatu visus cilvēkus, kas domā radoši, un es domāju, starp jums ir noteikti tādu ir daudz, jo parasti cilvēki satiek līdzīgos pareizi. Nu, lūk, visu jūs apsveicu, ka jūs esat satikuši, un liels paldies, ka jūs iedrošinājaties ar maniem sakontaktēties, un tādu mazs pušķīts no manis dārza jums arī apiem, kā pateicībā par to, ka jūs esat šeit, un arī tik skaistas gleznas piedāvājat arī man apskatīt. Es esmu sajūsmā, arī jau sūtu bildes visiem, kāds bija mums tie skaists pasākums. Paldies jums liels, un paldies visiem, kas arī atbraukuši. Un aicinu jums cienāties un baudīt kopā ar mums. Cienījamo mākslinieci, jūs brīnišķīgi spēlējāt izstādes atklāšanā. Vai jūs varētu stādīties priekšā un pateikt pāris vārdus par šo skaisto notikumu? Jā, es esmu Liene Skrabīnska, Evitas Skrabīnskas meita, un man bija ļoti liels prieks šodien būt Ariendalas mūžā. Pirmo reizi es vispār nezināju, ka tāda mūža ir. Un, jā, un gleznas ir ļoti skaistas, veselas 3 telpas ar dažādām gleznām. Tātad burvīgās mākslinieces Evita Skrabīnska un Inese Elizabete Primemberga. Jā, un. Paldies, un viņu burvīgās gleznas. Jā, paldies, Liena, un lai jums panākumi jūs turpmākajā mākslas gaitā. Paldies! Jauku izstādi. Mākslinieci, vai mēs varam lūgt pāris vārdus par šo izstādi? Šī izstāde ir sajūta dārzā, vasaras dārzā. Un tas, kas mūs vienoja ar Evitu, ir tā mīlestība uz dabu, uz visu skaisto. Un tā kā mums lielākā daļa ir tieši ziedu un dabas tēma, tad mums veidojās ļoti viegli un ļoti harmoniski tāda kopīga ideja par izstādi. Un man likās, ka tā izstāde realizēsies kādreiz, bet viņa realizējās uzreiz. Un tas ir tik labi, jo tas, kas atlikts uz nākotni, nevienmēr mēs zinām, kā tas beigās sanāks. Bet šoreiz, man liekas, tas uz tādām visām tīrām, skaistām vasaras sajūtām un dziedošām
pļavām un rozēm un pēc auggriežiem tāds ļoti skaists turpinājums. Un te es domāju, ka var redzēt arī pēc gleznām, kādas mēs esam, kā mēs redzam šo pasauli. Paldies, paldies, baudīsim jūsu skaisto mākslu. Un te varbūt tev ir kaut kas, ko tu vari pateikt? Par šo izstādi? Jā. Man ļoti patīk šī izstāde. Viņa ir tiešām tāda piesātināta, tāda koša un ļoti piestāv šai vietai. Jā, tieši tā. Un varētu teikt, ka tu absolūti iekļaujies šajā noskaņā. Es tāpat nezinot, uz kurieni mēs brauksim, kaut kā netiešā veidā izskatīt. Jā, tieši tā, tu papildini un vide papildini to, kā tu esi tērpusies. Daina, vai tev ir kas, ko teikt? Grēkošu. Jā, grēcīgais paradīzes. Kamēr vēl veselība atļauj pagrēkot. Labi. Pati distanci. Meitenēm ir savādāk. Meitenēm starts noteikti ir. Un finišs, visam ir finišs. Bet viņiem ir skaistais tas ceļš, viņiem ir distance. Un tas ceļš, tā distance, par ko es teicu, ka es tagad kaut kā viņu sāku saprast savādāk, un tas ir kā es. Viņas tagad visu laiku ir distancē, viņas visu laiku ir ceļā, viņas bauda, viņas cīnās. Un patiesībā tas ir laikam pats skaistākais mirklis tanīs mākslas sacensībās. Jā. Vai jūs varat pievienoties, Ulda, domai? Nē, ļoti skaisti pateica Uldis. Jā. Tad mēs visi esam dalībnieki sporta sacensībās, ko sauc par dzīvi. Un mākslinieki ir tie, kas cenšas izdaiļot šīs sacensības, vai ne? Protams. Paldies liels. Turamies. Jā, saraujām. Nē, par kopu runā.
Mums ir liels prieks būt kopā ar tevi šajā svētku dienā un priecāties par taviem brīnišķīgiem darbiem. Nu, lai tev ir iedvesma, lai tev dzīve ir pilna ar skaistiem piedzīvojumiem un gaidīsim, kā tu mūs pārsteigsi turpmāk. Hello! Hello! Turpinājumā ballīte, meiteņa. Jā, labi. Čau, čau. Čau, čau. Jā. Nu, tad dodamies tālāk savā gaitā. Latgale mūs aicina. Un Arendolas mūža mūs pavada. Sveika, Daina! Mēs esam atgriezušās no Evitas izstādes, un šis varētu būt tavs veltījums Evitai. Es saprotu, kāpēc Evitai patīk ziedi un dabas attēlojums, un kāpēc viņa izvēlējās tik greznus rāmis, jo tā Arendolas muiža arī ir tāda diezgan grezna vieta, kur savādāk nemaz nevar. Es viņai vēlu veiksmi un daudz radošu meklējumu arī turpmāk, lai viņa pilnveidojas. Jā, paldies, Daina. Tas ir skaisti. Paldies.